Pazaudēsim Rīgu, pazaudēsim Latviju, pazaudēsim nākotni. Kas mani ņems, kam es strādāšu? Ah, tumsots valdniek! Saki, kā uzvarēt Usakovu? Kādas labas īpašības? Kas? Saprot kaut ko no sabiedriskā transporta. Nu kā? Sociālajiem jautājumiem. Nē, bet tu viņš man palīdzēsi! Labi, dari visu parasto. Melo, baidar krieviem, uzsūti knab, uzsūti zaļos. Ar to pietiks? Nē, bet kas tev cits atliek?